Labi, strēšam bez kastas. Nu, no, nu, nāc malā. 110. Urbis. Nāc, Pusgvārna. Šup. Ir vidumā. Parunāties. Atkal Zviedrija. Atkal baiga labā vieta. Veču sēž uz gruntenu no krasta. Tur esot forels tāds no 5 līdz 8 kilo. Neticu, kamēr neesi redzējis. Bet tā, ideāls zivs. Pālija, sīga, ķerās. Man pat nav ko teikt. Vienkārši jāskatās rīkas. Mēs tās sieksim sistēmas, dažādās sistēmas. Tās dažādās. Mēs vēlāk aizbrauksim uz sīga ezeru, kur 12 metri, teiksim, šeit ir 4 metri. Pālijas nebaro, bet var barot. It kā kāds kaut ko berāliņģi, sīgas jāiebaro ar speciālu foreļu kombikormu. Bet to tekošu pavisam. Katrā principā, gadījā. Šodien mums laikam būs divi stāsts, ne? Viens stāsts. Nē, nu, mums vispār ir viens lielais stāsts. Viens lielais stāsts, kad divas stundu lidojumā no Rīgas notiek tādas lietas, kādas mums pat, vismaz mums tajā kompānijā, pat sapņos nerādījās. Pālija. Jā. Ja Zviedrumā ķerē ar lielām bļitkām, tad mēs tāpat kā Latvijā ar normālām murmiškām ķeram viņus. Un nebūtu nesliktāk kā Zviedri to dara. Tā kā nav svarīgi tas, kas ir, kāds ir stils, svarīgi ir saprast to zivu un noķert, bet viņi ir stipra, redziet, vieni muskuļi. Rokās noturēt nevar kilogramu, kad vēl nāk lielāks. Ai, prieks. Tad atgādina forelu nedaudz, vismaz tā forma viss lašveidīgais. Viņa ir vistīrākā lašveidīgās zivs. Pat spēcīgāk par mūsu strautu forelu. Jau šādi, kas ir nepilns kilograms izvilkt āliņi, ir diezgan problemātiski. Aukula 0,18 un tad diezgan problemātiski. Un ja nāk pār pa kilogramu, tad jau ir ko ar viņu pacīnīties. Nu, tāda bauda, kā rada šī zivs bija izvilkšanas, mums Latvijā ir grūti sastapt. Uzēsim, kā tur tā situācija bija. Tātad mātītēm ir laikam gaišs vēders, ja? Un te viņiem bija... Te viņiem ir tumšs sarkans, jā. Vispār skaists. Jā. Jā, tas tā kā uz asariem, ne? Tieši tas pats, kas uz asariem. Tikai esmu ir vairāk uz āķi. Uz āķi ir, kad 7-8 balti un 5-6 motiļu vēl. Viņām prasās lielāks, ja? Viņi grib lielu ēsumu. Cik te vakar nopratām pirmā dienā, tad viņi grib lielu ēsumu spuļķi. Jā, šitā ir zivtiņa. Opa, un aizgāja. Forš, ko darī? Šodien pirmais lomas un šitā. Šodien pirmais lomas, bet nu, būs. Ja jau parādās, lēnām sāk parādīties, tā jau būs. Jau uzliek svaigāks tārpiņš. Pirmo reizi piebakstīja man. Tad jau redz, ko paņēma, bet nu... Kas bija pa zivu? Pālī. Varbūt tas, ka es bišķiņ noforsēju, bet...
varēja bišķiņ pagurdināt, bet nu, varbūt nebija riktīgi ieķēries. Nu, bet gan jau būs. Bet nu, sapīt ir baigi forši. Sirstiņā šitais darēja. Jā, jā, viņš uzreiz to iedu iekš. Vismaz jūt, ka ir kaut kas galā. Latvijā vairs negribēs makšķerēt. Sabojās viss priekšnotu makšķerēšanu. Nu, mēs jau priecājās, ka mums tur asarīs 250 gramu pieķerās, jo beigās štelli ir, bet... Bet no šīs kapaņiem... Te var saprast, kas ir kas. Guņš noķer zivu. Labprāt. Lūdzu. Ir? Bet tā ir sīga. Tā tāds ir. Ir, tātad pirmā iepazīšanās ar sīgu šodien, ne? Ne, ne pirmā, otrā jau. Pirmā bija pavisam maziņa. To mēs vītam, palaidām ne? Vaļā, jā. Šī ir otrā sīga jau. Nu, parāds, šitais es skaitās lašveidīgais, bet nu, pēc izskata, tieks no pālī, laikam, kur tas... Lai pālī te nekā līdzīgi. Nekā līdzīgi nav. Ko tev atgādīja viņi no mūsu ierastējām zivīm Latvijā šitai? Vimbu. Vimbu? Vimbu. Tad pati sudrabaina. Tik pat skaista, arī mutīti ir diezgan līdzīgi vimbai, bet, nu, spēka ziņā to nevar salīdzināt. Šī zivs ir daudz, daudz spēcīgāka par vimbu. Uh-huh. Un arī daudz garšīgāka. Par vimbu? Jā, kā nekā lašveidīgās zivs. Ko šito laidīs vaļā? Šito mēs laidīsim vaļā. Arī. Lai peld. Varētu teikt, ka dienas sākums. Veiksmīgs. Veiksmīgs. Nu, sagaidīsim tādu saulēktu kārtīgu. Ja neparādīsies, tas pats brīdis, kad vakariem it kā bija vislabāk. Ja vietējā ne jau pa velti, viņi nāk tikai tagad. Viņi tikai vietējā, viņi zina. Kā man saulēk teica, viens ar policiju saistīts darbonis. Vai nu te esi gudrs un neko nesaka, vai te esi dumšs un tev nav ko teikt. Tāpat ir vietējiem, vai nu viņi zina un nāk uz vienu laiku. Vai viņi nāk, tad viņi pamostās. Citu variantu nav. Called Blänke in Swedish. It's the one that lures the fish. They see something and go to where you have your bait. Yeah. It's like a line where your hook is then. Now usually you have like smaller ones. You have smaller ones, but that's there's quite big fish here in this water. We noticed like when we were here 2 days ago. So I had like two, three fishes that got away because the hook was too small and couldn't. Yeah. Really. They didn't attach properly. Yeah. It's like an interest, common interest.
up here is quite usual actually. When I was like this small, I went up for the ice the first time. It's better in the winter actually, because the fish prefers the colder water. If it's too hot in the summer, many fish die. This Arctic char. So normally, if you go, I went fishing in like up in the fjell, in the mountains with the snow. And when you catch them, when the water is really cold, and you get the fish, you on the hook, you like pull them up. It's freezing. It's freezing. It's ice cold. Actually, fish. So you don't understand how they're alive. In the summer, when it starts to go down to the bottom of the deep lakes, because they prefer the colder water. Yeah. But it's a very big lake. It's not so wide, but it's very long. Like Sweden. Un atkal aizgāt. Jā. Saķēri, bet neko. Viņi ir tik glūmi zivs, ka nevar noturēt viņu. Zemā viņi bija, bet... Pagāj malā. Pagāj malā. Tāds nebija. Normāli. Kur tad tu tā skries? Nāc atpakaļ. Nāc. Kad teci, gaidīti no kurā. Kā te tas asars rāda? Tā nevar. Acis ir iekšā mutē. Liels sarkans bimbulis. Šeit tāds te. Un liela smuka sarkana zive. Šī tāda te. Baigais zivs. Forši. Šodien būs īstā diena. Dievs dot! Ir, piesit. Zivs apakšā ir, bet maziņa. Baksta tāda. Spēlē un kaut kāds mazais plikšīts ir. Pārbaudu lunku. Vai ir zivu vai nav? Kaut kāda zivtiņa ir. Kaut kāda. Runā par svojiem. Tāda. Sporta sīdziņa ir maziņa. Tā pati. Šitā jau ir mamma viņai. Tā bija mazāk stipra. Jāatrodi. Parā mormiška. Tā kā eglītes mantiņa spīdīga, redz, no. Ziemassvētki garām. Šodien mums tikai 17 metri, ne? Šodien tikai 17. Bet zivs paliek aizvien lielāks, tā kā mēs tu līdz redzēsim, kas tu apakšā dzīvo smuks. Zivs paliek aizvien... Vairāk un aizvien lielāk. Ja te leģendas klīstās, ka te kaut kādu briesmaņu dzīvo, ja? Te dzīvo tiešām. Te ir 3 kilo vilktas, 4 kilo vilktas, tu tāds nopietni zivtiņas apakšē. Tu mēs parādīsim to viņās. Viņas jau te ir. Viņas sajūta mūsu klātbūtni un palīt tos, ja. Zviedri piparkūks. Parā. Bet iekšā ir... Brokasts galvs, kur mēs uzklājām lejā tikko. Tā te mēlē tie kaut kā... Forelli kombikorms. Tas ir forelli kombikorms.
ar un tie, kas kustās, to... Tad baltā piedel. Tam komentāru nav vajadzīgi. Tie, kas šorīt pa mājas kraidīja lielā daudzumā, viss istabs bija pilns. Kilogramus 15 salasījām pa dzīvokli. Pateicoties... Vajag taisīt ciet tarp kasts. Pateicoties... Akal es vaini. Es domāju... Es gan biju vaini. Ir akal. Tā mēs te sportosim, nē, nav kamēr mums trāpīsies kāds. Nu šī ir tāda lieta kāds. Rēvot, še viņi slēdz vaļņi. Rēvot, var laiks uzrādāt, ne? Sporta zivs. Sporta zivs, ne? Saku, šajā viņi tev iemidzina tie mazie. Un tad ir tāds bums. Un to bums tu redzēsi pēc brīdī, kas es rītu tas bums. Baigi pumpējās. Gaf vajadzēs? Nu... Ūdens pilnīgi šūpājās. Nav tik trakiši kaut kā es to. Kauš kaut kā tā interesanti. Aiz vēderu nav. Točnais sāni. Tas ir kaut plakanas, nu? Varbūt, ka viņš bija ap... Nā, ir mutē, mutē. Jā. Jā. Nu, bet! Tavs labais gaps. Man lielā zivs ir tavs labais gaps. Nu, kā tu traks nepalīk šitā? Jā, vislielākā šitā. Vai tā? Es domāju, jā. Ivi, tu krāties? Un tā ir štēle. To es saprotu. Tās ir zivis. Te nav asarīts pus kīlo. Jā. Un 700 gram, kaut arī tie jau ir briesmīgi labi pavili. Bet nu šitādas mamutas pavili. O, tev zābaks, ne? Nu, pielietais zābaks ar ūdeni. Velt, ne? Kaut kāds atkal tur pieteicās, kas viņš tāds ir, es nezinu, bet... Nē, nu tāda bišķi cīga. Jā, tāda neliela. Bišķi cīga. Šitā ir zivs, kas var izraisīt emocijas. Viņš ir tāpat Grabauskim emocijas izraisa. Noķēru. Kusti, kusti. Pusotrinieks? Tas ir kaut kāds divinieci. Lādiņi ir, var nostāt. No. Nu, kaut kāds cilvēks kā raivā vakar bija kaut kāds kilo 800 tāds tu pie divu. Pilnīgi roku noguru. Pagrūti, jā? Noguru roku, laižu un laižu. Te ir tā, aizpīpē cigaretu, izveld zīvu, nolaid lejā, cigaretu nav vairāk. Tā kā laiciņu paņem. Jā. Un šitāds laiks kā šodien vispār tas ir kaut kas neaprakstāms. Bezvējuši, saulīt, sauļojies. Vienkārši burvīgi. O, bija copīta. Un ja vēl zivs ķerās, vispār perfekti. Copīt? Jā, bija copīt. Ivi, man atkal jānāk pie tevīm. Jā. Šī jau ir zivīte. Šit. Vajadzētu būt. Ir stabili, vajadzētu būt. Šitā nenāk. Šitā, man liekas, vissmagākā zīme. Varbūt pālī? Nezinu. Viņām jau titā jocīgi. Bet nu tā kā baļķēns. Tā kā baļķēns. Mums ir kaut kas noteikti. Šis ir baļķēns. Всех поднял в ящик. Никто
Ну это ты так вываживаешь красиво. Что? Это уже рыба. Дай бог не сойти. Ёж твою. Ё-ё-ё. Ну, погоди. Ла-ла-ла-ла-ла, да вон ты. Tu esi vienāds. Tāds no, pats, vai? Tāds pats, jā. Bet, nu, tais... Nu, tās divā puses ir 27. 26, 27. Atkal divim pāri. Divim stingri. Tagad divi tu drīkst iepauzēt. Oh, kas pa zīmi. Burmīgi. No, tā ir zīvīte. Cīnās? Šī cīnās. Nopietni. Nu, šitāda adrenalīna, kā te var izķert ar šitām zivīm. To nevar izstāstīt veči. Tas ir vienkārši jāizjūt. Vienkārši jāizjūt. Pusē ir vismaz tikt? Ir, viņi te pat pie āliņģa, viņi ieraudzīja gaismu, tāpēc tagad aizskrēja apakaļ. Vēl kaut kas fantastiskāks. Tas taču ir vienkārši. Redzat, man trīc rokas no viss šitā te. Tas ir kaifs. Neaprakstāms. Tagad jānomierinās. Es pat nezinu, ko lai pasaku pēc viss šitā te. Tas ir tāds. Tāds ekšens, ko Latvijā vienkārši reāli nav piedzīvot. Varam mēs noķert lielus asars kādu, varam mēs noķert kādu līdaku. Bet šādas zivs pie mums, diemžēl, nav. Mēs nevaram noķert. Es ļoti labi saprotu. Tieši tagad es ļoti labi sāku saprast tos veču, kas 20 gadus pēc kārtas brauc uz Ziemeļiem, tur uz Lašiem, uz Sibīriju, kaut kur kuļās. Nu, protams, Zviedrijā te... Tomēr mājas ir, cilvēki ir, mašīnas ir, bet viņas ir tik maz. Jā, un tas ir tāds, ka es esmu pagalam. Es noteikti arī braukšu vismaz divreiz gadā, jo es vēl neesmu izbaudījis šī rajona vasaras cope, bet es jau jūties, redzu tās zivis. Tāpēc, kad viņas sēd, un viņas ir, un vasarā to foredu un alatu, tie ir tā kā pie mums raudīt. Esi pa galam.